Kārtējais rīts. Tikai cilvēks vajag barot. Ultimo. Dienas gaisma nemaksā neko. Arī burti nav savādāki. Labākais maisiņš pasaulē. Plastmasa. Un tad papīrs. Elektrība. Cik maz to īstenībā vajag? Izmantojam lieki. Divi riteņi ir viss, kas nepieciešams. Četriem arī nemazām no vainas. Daudz nepieciešamā, bet daudz arī liekā. Tālūk!
where I'm going, where I'm from. On a yellow tricycle, the nights I've been looking for. Friends.